Identiski pārveido izteiksmes dotās daļas skaitītājā saucējumā, saīsina daļu. Ņemsim un skatīsimies trigonometriskās formulas. Pirmais, ko mēs izdarām, mēs saskaitām, ka mums ir viens sīnus, ka mums ir otrs sīnus, un skaitītājā mums ir divi gabali sīnus no x. Saucējā sīnus 2x. Kas ir sīnus 2x? 2 sīnus reiz kosinus. Es pierakstīšu tev uz maliņas sīnus 2. Alfa ir. Pārskatāmies, kas tur ir. 2 sīnus alfa, kosinus alfa. 2 sīnus alfa reiz kosinus alfa. Tātad mēs ņemam šo te sīnus 2 alfa ieraudzījām un aizstājām viņu ar labo pusi mūsu uzdevumā. 2 sīnus no x reiz kosinus no x. Tas ir tas, kas mums no šī radās. Un vēl tas, kas bija kosinus no x sākumā. Nu, ko sīnusus saīsinam? Divniekus saīsinam. Mums paliek viens dalīts ar kosinus reiz kosinus. To mēs zinām, kas tas ir. Kosinus kvadrātā no x. Un tā arī ir atbilde. Paldies par uzmanību!